Dievs runā pareizi uz mums, runā uz mums. Jā. Dievs runā. Dievs ir dzīvs, redz? Viņš dzīvs. Viņš nav kokabals, redz? Nav kokabals. Nav kaut kāda bilde, bet viņš ir dzīvs Dievs. Dzīvs Dievs, kas darbojas. Darbojas mūsu dzīvēs. Kas ir reāls. Kas ir patīs. Šī grāmata Bībele, tā ir Dieva vārds, ziniet, Dieva vārds. Viņš runā uz mums ar šo grāmatu, ar Bībeli. Viņš dažādi runā, bet, nu, bet droši mēs zinām, ka viņš runā ar Bībeli. Tad mēs, ja viņš runā ar Bībeli, tad mēs zinām, ka tieši tā ir, kā tu rakstīts. Tāpēc, ja ir kaut kāds šaubs, tad mēs varam visu salīdzināt ar Bībeli. Šo svētdienu es gribēju padalīties ar jums ar svarīgu mācību par Dieva spēku. Kā darbojas Dieva spēks? Gribam uzzināt, kā darbojas Dieva spēks? Kas ir Dieva spēks? Kā vēl viņš sauc? Dieva spēku vēl sauc svaidījums. Nu tā, tā bībeliskā valodā, garīgā valodā viņš sauc par svaidījumu. Ir tā, ir svaidījums. Un divkopuma beigu daļā mēs atkal aizlūksim par, par veselību un, protams, arī par citām vajadzībām. Arī esam uzrakstīt uz tāfeles. Kādas vajadzības jums pēc tam palūksim? Patīk? Lūgt, Dievu. Un sagaidīt atbildes. Patīk, pareizi? Es mēģināšu pielietot visu savu zināšanas, ko man Dievs ir Dievs tās zināšanas un centīšanas. Paskaidrot, kā darbojas Dieva spēks, kā darbojas svaidījums un, kurienes, un no kurienes viņš nāk. Es vēlos, lai mēs kopā saprastu, kā darbojas svaidījums. Lai Dievs jūs varētu lietot. Tas ir priekš jums darīt. Gribat, lai Dievs jūs lieto. Ka mēs katrs gribam, lai Dievs mūs lieto. Mēs ejam pie, pie neticīgiem cilvēkiem, ejam pie cilvēkiem un problēmas. Un mēs gribam, protams, lai Dievs mums lieto pareizi. Tāpēc mums ir jāzina, kā Dievs darbojas. Kā darbojas svaidījums. Jo ir liela starpība starp Dieva klātbūtni un Dieva spēku. Dieva klātbūtne atnāk tad, kad mēs pieņemam Jēzu, tā atnāk glābšanas brīdī. Un tas ir liels vārds. Nu, tas ir, Dieva klātbūtne, tas ir spēcīgi pareizi. Nu, viņa arī izpaužas Dieva klātbūtne. Bet Dieva klātbūtne mēs nejūtam. Saprot? Dieva klātbūtne mēs nejūtam. Šajās izpausmēs nav jūtu. Dievs mums kļūst viņa klātbūtne reāls, reālāks nekā, nekā tu pats reālāks. Bet tas arī ir garīgi, bet tajā nav jūtu. Jēzus klātbūtne liek mums būt. Bet Jēzus spēks liek mums darboties. Jēzus spēks liek mums darboties. Dieva klātbūtne, Jēzus klātbūtne reizēm ir tik spēcīga, ka mēs garā prātā domās pazaudējam reizēm pat paši sevi. Tas ir ļoti svarīgi saprast. Nav tā, ka mēs reizēm pat paši sevi pazaudējam. Savās domās, savās prātā mēs pazaudējam sevi. Patiesībā tas darbojas Dievs, jo Dieva klātbūtne mūs baro, baro. Dieva klātbūtne mēs pārmaināmies, Dievs darbojas, savā klātbūtnē Dievs darbojas. Bet kāpēc mums ir vajadzīgs spēks? Jūs esat padomājuši, kāpēc mums ir vajadzīgs spēks? Kā jūs domājat, kāpēc vajadzīgs cilvēkiem Dieva spēks? Kāpēc Dievs dod spēku, kāpēc viņš dod svaidījumu? Bībeles saka tā, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki. Tātad, Dievs dod spēku, lai mēs liecinātu citiem. Viņš dod to svaidījumu, lai mēs ietu un liecinātu cilvēkiem. Tas ir pamats, kāpēc Dievs dod svaidījumu un savu spēku, lai mēs būtu liecinieki.
kas ir rakstīts apustuļu darbos 1:8. Caur viņu klātbūtni mēs viņam iepazīstam, mēs viņu zinām, bet savu spēku mēs varam prezentēt to. Mēs varam iepazīstināt citus ar Dievu. Kad mēs saņemam svaidījumu, Dieva svaidījumu, spēku, mēs ejam, sludinām un iepazīstinām citus cilvēkus ar Dievu. Svaidījumā. Jo Dieva klātbūtni nevar nodot tālāk, nevar nodot. Viņa vienkārši, Dieva klātbūtni ir, bet svaidījumu, es saprotu, var nodot tālāk arī. Nodot tālāk. Es gribu pateikt, ka Dieva klātbūtne nevar samazināties vai palielināties pareizi tavā dzīvē. Es pateikšu tā, es tā saprotu, ka Dieva klātbūtne es atrodos 100% visās manās dienās, vai es guļu, vai es staigāju. Dieva klātbūtne visu laiku manī. Tad, kad tu nožēlo grēkus, pieņem Jēzu par savu kungu un glābē, tad Dievs iemājo tevi. Nav tā Bībelē teic. Svētais gars iemājo tevi, un viņš ir tevi. Un Dieva klātbūtne visu laiku īstenībā tevi. Lai kur tu iet, Dievs ir ar tevi kopā. Tu esi visu laiku īstenībā Dieva klātbūtnē. Jo viņš jau tevi ir. Tu esi garā savienots ar Dievu. Nu, kad tu piedzīmes no Dieva garu, kad tu atzīmes no Dieva garu, kad tu pieņem Jēzu, tad Dievs atrodas tevi, svētais gars ir tevi. Jo tad Jēzus gars ir vienots ar tavu garu. Nav tā? Es tā saprotu, ka mans gars ir vienots ar Jēzus garu. Tad. Un viņš manī mājo uz mūžīgiem laikiem, uz mūžīgiem. Ziniet, ka Dievs iemājo tevi. Nav forši, ka svētais gars iemājo tevi uz mūžīgiem laikiem. Uz mūžīgiem. Ir tā, kad saprotā? Viss. Bet tagad mēs šodien parunāsim par Dieva spēku. Tas bija par Dievu klāt, bet tad parunāsim par Dieva spēku. Par svaidījumu. Esat gatavi par svaidījumu dzirdēt? Kā es to mēģināšu paskaidrot un kā es sapratu? Jo Dieva spēks, tas svaidījums, es tā sapratu, ka slēpjas Dieva klātbūtnē. Tas spēks jau slēpjas tajā klātbūtnē. Un tad, kad mēs jau esam ar Dievu, tad Jēzus pareizi kļūst reāls mūsu dzīvē. Svētais gars mājo mūsos, dzīvo mūsos, viņš mums atklāja Jēzu, un Jēzus kļūst reāls mūsu dzīvē. Nav tā, ka Jēzus kļūst reāls mūsu dzīvē. Kas notiek ar mums? Kas notiek ar mums? Jo reizēm Dieva klātbūtne ir tik reāla, ka to nevar pat aprakstīt ar vārdiem. Jūs neesat piedzīvojuši Dieva klātbūtni tādu reālu, Dieva klātbūtni. Un sevišķi es saprotu, ka Dieva klātbūtne ir reāla, kad tu pakļaujies Dievam. Kad tu pakļaujies Dievam. Kad tu pakļaujies. Es pateikšu līdzību kādu līdzību. Kad es sēžu uz krēsla, ja? Sēžu uz krēsla. Nu, kad jūs tāds sēžu uz krēsla, jūs jau nepārbūtat kājas, vai? Vai tur ir tās kājas apakšā vai nav. Es arī to nedaru, pareizi. Vienkārši apsēties un sēt, tu jau nepārbaudi tur tās kājas vai tur. Varbūt kāds pārbauda reizēm. Varbūt kāda kāja nav, kādreiz apsēžu uz apkarīt. Bet parasti jau mēs nepārbaudam, pareizi. Mēs necenšamies pārliecināties, vai viņas tur ir. Es vienkārši apsēžos pareizi un atslābinos, atpūšos. Un Dievs darbojas pareizi. Un Dievs darbojas. Lūk, kā darbojas Dieva spēks, gribu pateikt. Svaidījums, kā darbojas. Tad, kad tu atslābinies, ja, tad Dievs spēks darbojas, tad viņš uz tevi darbojas. Kad tu pakļaujies Dievam un atslābinies. Un lai mēs varētu to svaidījumu piedzīvot un pieņemt, mums jākļūst kā bērniem, saprot, kā bērniem. Tev jākļūst kā bērnam. Un pilnībā jāuzticas viņam. Lai mēs no Dieva kaut ko saņemtu īstenībā, mums ir jāatslābinās,
jāatbrīvojas, jāpakļaujas Dievam un jākļūst kā bērniem, tādiem bērniem. Ticība kā bērniem jābūt, saproti? Tad tu vari saņemt kaut ko no Dieva vairāk, saproti? Kad mēs pakļaujamies. Mēs paši to nevaram izdomāt un paši to padarīt. Tā ir Dieva darbība, saproti? Mums ir svarīgi, lai Dieva spēks izpaužas. Un Dieva spēks izpaužas tad, kad mēs pakļaujamies Dievam. Kad mēs paši pakļaujamies Dievam. Jo Dieva klātbūtne, kā es jau teicu, ir uz mūžiem. Bet Dieva spēks, svaidījums ir tad uz tevis, kad tu kalpo. Kad tu kalpo. Tas spēks ir tad, kad tu kalpo. Kad tu šeit sludini, tad uz tevim ir svaidījums. Kad tu beigs sludināt, kad es piemēram beigs sludināt, tad svaidījums aizies. Es to parādīšu, nu, pastāstīšu. Es parādīt nevaru, jo man nav kaut kādu palīgu līdzekļu tādu, bet nu, es pastāstīšu, kā tas varētu būt. Svaidījums ir kā, es saprotu, kā žakete. Es saprotu, žakete. Kad es kalpoju, es uzvēlu žakete, nu, piemēram, uzvēlu žakete, uz mani tas svaidījums ir kā žakete, kad es kalpoju viņam. Un svaidījumu Dievs dod savā žēlastībā, saprotu. Tas jau nav no tevis tas svaidījums. Dievs var dot tev to svaidījumu. Tā ir viņa žēlastība, ka viņš tev to dod. Tu jau viņu nevar ne nopirkt, ne nopelnīt. Viņš tev dod Dievs to svaidījumu. Tā ir viņš savā žēlastībā dot tev to svaidījumu. Un kad es beidzu kalpot, es novēlu to žaketi, kā es nu, tāds uzskatu līdzīgi. Un arī tas svaidījums, nu, kā man žaketa aiziet. Nu, šeit aiziet prom. Svaidījums aiziet. Bet reizēm es esmu piedzīvojis un tā es sapratu, ka reizēm tas svaidījums, ka tu šeit kalpo, ir tik liels, viņš liels ir reiz, ļoti liels ir, ka tu arī beidzi šeit sludināt, ka viņš ir tik liels bijis, ka viņš vēl, ka tu aiziet prom no šeit no sludināšanas, viņš vēl uz tevīm ir kādu laiku. Citreiz vienu stundu vai divas stundas svaidījums ir uz tevīm. Es ir novērojis tāds, nu, cilvēks, kas ir ļoti svaidi, nu, ko Dievs ļoti svaidi, ja, ko ļoti svaidi, kad viņi sludina, ja, kad viņi šeit sludina, priekšā, kad viņi sludina, pie kancels, viņiem ir milzīgs svaidījums uz viņu. Dievs darbojas, tur cilvēki tiek dziedināti, tur viņi tur, nu, ritīgi Dievs viņus lieto, un viņiem ir tas svaidījums, un Dievs savu viņiem darbojas. Bet tad, kad viņi aiziet prom no skatuves, viss, aiziet tas svaidījums. Piemēram, Benijs Hins. Jā, ziniet, tāds Benijs Hins tāds. Viņš, kad stāv skatos, viņam milzīgs svaidījums tādī brīdī, kad viņš kalpo Dievam. Un kad viņš noiet pēc sludināšanas, viņš tāds pats cilvēks kā tu, kā katrs. Vienkārši pats cilvēks. Ne, viņam nekā nav nekāds svaidījums. Viņam tas svaidījums tikai kalpošanas brīdī. Dievs viņam to svaidījumu dod tikai tādī brīdī, kad viņš kalpo. Kad viņš kalpo. Jo reizēm arī tā, ka tu, kā es varu teicu, ka tu ej projām no šīs kalpošanas, vēl tas svaidījums kādu laiku ir uz tevī. Un jo viņš ziļāk ir tevī, jo viņš ilgāk tas svaidījums uz tev paliek, jo viņš ilgāk paliek. Nu, tu tā kā apģērts tiek ar to svaidījumu. Bet ir tāds svaidījums, kas ir mūsu sirdī, saprot, kas ir mūsu sirdī. Kas ir saistīts ar pašu Jēzus klātbūtni. Un tas ir mūžīgs. Ir svaidījums, kas ir mūžīgs. Ir divi svaidījumi veidi. Viens ir tas, kas, kad tu kalpo. Kad tu kalpo tas svaidījums. Tas ir tikai kalpošanas laikā tas svaidījums. Un otrs ir svaidījums, kas ir mūsu sirdī, kas ir mūžīgs. Kas ir saistīts ar Jēzus klātbūtni un kas ir mūžīgs. Un tas ir svaidījums, kas mūs aizsargā. Mūs aizsargā. Kas aizsargā tavu kristiešu dzīvi. Tas ir tas, kas ir tavā sirdī. Tas ir saistīts ar Dievu klātbūti. Jo Dievs mājo tevī. Svētais gars ir tevī, un tas svaidījums ir, tas ir pastāvīgs, jo viņš tev aizsargā, aizstāv tas svaidījums, kad viņš tev māca. Viņš tev, nu, tas ir cits svaidījums. Bet ir svaidījums, ka tu kalpo. Tikai, ka tu kalpo. Un viņš vēl kādu laiku var būt uz tevi. Katrīna Kulman, tā sludinātāja agrāk bija ļoti pazīstama vasīša, Katrīna Kulmans grāmatas. Es ticu brīnumiem, piemēram.
Viņai bija tā, ka viņš sludināja uz skatuves pie kancela, sludināja viņam milzīgs svaidījums, un tas svaidījums bija tik liels uz viņas, ka viņa gāja pēc tam nos no skatuves, viņa gāja ar virtu, kaut ko, es nezinu, kur tā virtu, kur viņai tur bija, nezinu, tā viņa tik stāstīja. Un tie cilvēki, kas virtuvē strādāja, tie pavārnīcām, ja, strādāja, viņi nokritīja no viņas svaidījuma uz grīdas, viņai no viņas bija tāds spēks, svaidījums nāca no tas sludinātājs, evaņģēlis, ka viņi, tie cilvēki, viņi gāja cauri virtuvē, un tie cilvēki tur viss sabruka uz grīdas, no viņas tāds svaidījums plūda. Bet tas nav ilgi, tas nevar būt ilgi, jo ja tu būtu ilgi, tad svaidījums iet, iedomājies, tu ieeji veikalā, un viss cilvēks apgāstos, nu tā jau nav. Viņš tikai tādī brīdī, kad tu kalpo, jo tad, kad tu kalpo, viņš pat viss cilvēks neaizskata svaidījums. Viņš aizskata dažs, piemēram, apsargi, ja, kas stāv blakām. Viņš tas cilvēks, piemēram, ko tā pasaka, lūdzu, tas cilvēks Dieva spēkā nokrīt, piemēram, a tie apsargi nenokrīt, viņš stāv blakām, viņi nekrīt. Tāpēc, kad viņš aizskata Dievs, viņš zina, kurus kādus svaidīt un kāds, pēc kuru cilvēku viņš spēku savu lietot, jo Dievs jau to svaidījumu dod, Dievs jau to zina. Tas jau ir Dievs, kas tad visu dara. Un Dievs jau negrib, piemēram, viņš jau negrib, ka tu beidz šeit kalpot, ka tu izej uz ielas un tur viss cilvēki sāk gāsties no tevi, no taviem pieskārieniem, tur sāk locīties. Te iedomājies, tu jau par ielu nevarētu pabraukt, iekāpt autobusu, jau viss tur sabrukti. Iedomājies, tā loģiski. Tad jau, Dievs jau netais tāds joks. Dievs ir normāls Dievs. Ja tu redzi, ka kāds cilvēks uz ielu tur krīt gar zem, un tad tu zini, ka viņš ķēnojās. Jo Dievs ir kārtīgs Dievs, ja viņš kāds svaida, viņš svaida dievkalpojumu laikā, viņš svaida šeit uz skatuves, viņš pieskarās cilvēki, viņš pieskarās zali, bet kaut kur ārpusē uz ielas ir tas notiek, un tu skaties, tad tu zini, ka cilvēki ārstās un ķēmojas. Jo Dievs to dara, Dievs netais nekādas humēdiņas tāds, nu zini. Es redzēju, ka kristieši tālu uz ielas un tur locās, un tur, es domāju, lai jau locās, bet es saprotu, ka Dievs to nedara. Tas vienkārši cilvēki, nu, savas izpausmes, viņi nezinu, kur viņas pieliektot. Un cilvēki, nu, šausmīgi nav īstenībā. Ie, pie vējas redzēt cilvēks pie veikala, pie kases, tur locās, tur. Dievs, ja viņi tur tā nesvaida, tur ko viņš tur, nu, tāds nav Dievs. Pareizāji, Dievs jau nav nekāds, nu, tā, lai mēs tādi muļķīgi izskatītos vai kaut kā tādi. Dievs ir Dievs, viņš ir solīts, viss kārtīgi, viss ir pieklājīgi Dievs. Ja viņš kāds slaida, kad viņš viss ir ļoti korekti, viss ir forši un Dievs spēks izpaus. Viņa, ja tas ir kaut kas tev nav patīkams, tad es saprotu, ka tas nav no Dieva. Un kas, ir tādas vietas, kur pat cilvēku aiziet nevar, ziniet, aiziet pat nevar. Viņi grib aiziet uz to draudzi, bet viņi nevar aiziet, jo tur ir briesmīgi notiek viss kas tur. Un cilvēki pat iet iekšā nevar, man mamma gribēja aiziet uz vienu dievkalpojumu, es teicu, viņai teicu, tāda vasaras vajag draudz, gribēja aiziet, viņa teica, mieti, tā man teica, tur viss bļauj, tur nedabīgos smieklos, visu laiku nepārtraukt, tur smējās, nepārtraukt, tur iet kārdi, atvērt durvis vajag, tā ir, nu, es domāju, ka Dievs tāds nav, un viņš tur tā neķēmojās, es nezinu, kas tas ir par, kāpēc cilvēki tā dar, zin kā, es klausījos šo te Derek Prince, to, sludinātāji. Viņš teica tā, kad ir svaidījums, ja, viņš nāk par zāli, ja, cilvēki piedzīvo Dievu, viņš sāk smieties, nu, Dievu spēkā, nu, Dievu svaidījumā, viņš aizskart, cilvēks smieties, un viņš saņem tādu svaidījumu, cits tur dējo, nu, svaidījumā. Un tagad tas cilvēks to ir dabūjis, viņš atnāk mājas, viss kārtībā priecīgs, nākošā dievkalpojumā viņš atnāk, atkal tas cilvēks uz to dievkalpojumu. Un nenotiek tas, Dievs kaut ko citādāk darbojas, bet tas cilvēks grib to pašu, kas bija pagājušies, un viņš sāk imitēt, saprot, to, kas bija pagājušies, hi, atkal viņš sāk, kaut jau vairs nav tas, un tā viņš visu laikā, viņš nāk uz dokumentāri, viņam liekas, ka tas ir garīgi, tas ir, un tā viņš visu laiku to dara, viņam liekas, ka tas ir, ka viņš parāda to, ka Dievs klāt būtu, un viņš imitē Dievu, un tā Dereks Princi stāstīja, daudz cilvēki imitē. Dievs varbūt tas grib, lai mēs nokrītam uz ceļiem un lūdzam, tie iepriekšējā dievkalpojumā viņi tur lēkā, tie cilvēki, un tagad viņi atkal lēkā, visu laiku lēkā. Kaut gan
Svaidījums ir savādāks tenī brīdī, bet viņi vienkārši imitē to, kas bija iepriekšreiz, jo viņi grib to, kas bija pagājušajā reizi. Un tas, un tā, tā viņš skaidroja, kā mēs būt. Cilvēki daudz imitē. Un tās izpausmes imitē. Tā. Tas ir bišķiņ bēdīgi, bet tā ir, diemžēl. Un tas sabojā neticīgi cilvēku priekšlēt par Dievu, saprot. Es, piemēram, neatzīst tā, kad imitē. Ja tev tiešām Dievs spēks nāk un ka tu piedzīvo Dievu visu kārtībā, es neko nesaku. Es pats esmu piedzīvojis uz Dievu, novicis uz grinītes un raudājis un nāk Dievs spēks un smējies un visā. Bet tas ir, ja tas ir pa īstam, nevajag imitēt, saprot. Ne? Nevajag pie spoguma mājā trenēties un tur kā tur... Tā būs, ka viena meitene stāstīja, viņa atbrauc uz Inkauteru un stāstīja, ka viņa mājās pie spogu trenējusies. Kā nokrist, kā tur, nu, atceries Arīgrīnas stāstīja. Pie mājās pie spogu vingrinājusies, kā nokrist Dievkalpanā, lai izskatītos garīgi viņu. Jā, viņa pats stāstīja, atzinās, viņa tam stāstīja. Mums arī viens ongolis bija mājas grupiņā, viņa es viņam prasīja, kā tev, tu nokriti Dievkalpanā? Kā, es jau pajokojos. Kā viņš teica? Es pats pagāzos. Es pats pagāzos. Cilvēki tā dar, es nesaku, ka tas ir... Dāži cilvēki tā dar. Viņi skatās, ka citi ir nokrīt, viņi arī grib tāpat tās kristi. Viņi arī gājušās. Es nesaku, ka Dieva spēkā nokrīt, es ir pats ir kriptis un viss. Un es, tas ir Dieva spēkā, bet nevajag imitēt. Es domāju, nevajag ten to kaut, to svaidību nevajag imitēt. Ja ir tas no Dieva, tad viss kārtībā ir super. Un Dieva, mums jau jābūt... Ir Dieva cilvēkiem, jābūt ir tā, paklausīgi Dievam. Un es saprotu, ka tas svaidījums kalpošanai ir, lai tu būtu par liecinieku, lai tu būtu par Kristus liecinieku. Lai tu kalpotu citiem cilvēkiem. Un kāpēc viņš dod to svaidījumu? Lai tas tika dziedināti cilvēki, lai cilvēki tik glāti, lai viņi tik tā atbrīvoti. Un Dievs to vēlas šodien izpaust. Viņš vēlas izpaust to svaidījumu. Lai cilvēki piedzīvotu Dievu, lai viņi varētu kalpot citiem, lai notiktu dziedināšanas, lai atbrīvošanas būtu no visādiem ļauniem gariem, no visiem. Dievs dod svaidījumu. Bet mums ir jābūt gataviem pieņemt to. Saprot, arī jābūt gatavam pieņemt. Dziedināšana arī jābūt gatavam pieņemt. Jābūt gatavam pieņemt Dievu svaidījumu, kā mazam bērnam. Mums jābūt tā, lai mūsu ticība kā mazam bērnam, zini? Forši, ja tev ticība kā mazam bērnam, ka tu savā galvā tur nefunktierē viss un tur savas domas, tur nejauc Dieva domas ar savām domām visas kopā, bet būt forši, ja mums būtu ticība kā mazam bērnam, tad Dievs ritī lieto cilvēks. Tiem, kam ir ticība ļoti, nu, ļoti spēcīga, nu, ka viņi tic ļoti un pārliecināti par visu, tiem arī Dievs pieskarās ļoti, un tos arī Dievs ļoti dziedina, un tiem arī, nu, notiek arī ļoti brīnums ar Dievu. Un viņi arī paši kalpa citiem. Svarīgi ir ticība. Jo es saprotu, ka Dievs svaidījums ir šeit. Viņš ir, tagad arī viņš ir šeit, šī vietā. Un ja tu atver savu sirdi Dievam, ja tu pieņem viņu, tu var arī fiziski pat sajust Dievu spēku. Tu nejūti viņu klātbūtni, bet tu jūti Dieva spēku. Jo klātbūtne nevar būt lielāka, nevar būt mazāka. Viņa ir vai nu nav? Nu viņa ir. Viņa jau ir. Dieva klātbūtne ir. Jo kur Dieva vai trīs sapulcējušies, Jēzus vārdāt, viņš ir mūsu vidū. Dieva klātbūtne ir. Tu viņu nesajūt, bet tu sajūti svaidījumu, tu sajūti Dieva spēku. Un Dieva spēks, tas svaidījums var būt lielāks un mazāks. Lielāks, viņš var būt pavisam mazīgs. Var būt liels tas svaidījums, spēcīgs svaidījums. Klātbūtne nevar būt lielāka un mazāka. Viņa vai nu ir, vai nu nav. Nu viņa ir, protams. Man ēga. Sapratu tā, ka tā ir. Es tā saprotu. Un ja ir spēcīgs svaidījums, ja ir ļoti spēcīgs svaidījums, tad es ticu, un es esmu pārliecināts, ka neviena slimība tādā svaidījumā nevar pastāvēt. Nevar pastāvēt. Un es tā domāju, ja kādam šī brīdī ir kāda slimība tagad, jums kāda, ir kāda slimība kādā ķermeni daļā, uzliet sev roku uz to vietu. Varat uzlikt roku sev uz to vietu, kur jums ir kāda, nu, kāda sāpes vai kāda slima kāda vieta. Un sāciet lūgt mēlēs tagad, nu, lūdziet mēlēs, lūdziet garā tagad Dievu. Jo es ticu, ka Dievs, tas kungs grib, dziedināt savu tautu.
Viņš grib dziedināt savu tautu Jēzus Kristus vārdā. Un es ticu, ka šis dziedinošais svētījums šobrīd ir šeit, ka svētais gars virzās tagad un pieskaras mūsu ķermenim un dziedina. Tai vietai, kur jūs uzlikāt roku, es ticu, ka tagad Dievs to vietu dziedina. Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Turpiniet lūgties, paši turpiniet lūgties, jo Dievs svētījums virzās tagad un dziedina. Ir cilvēki, kas skatās internetā noteikti, un es zinu, ka cilvēki, kam ir artrīts. Daudz cilvēki, kam ir artrīts. Un es gribētu, lai tiem cilvēkiem, kam ir artrīts, lai viņi atrājas savu ticību šī brīdī, atrājas savu ticību. Lūdzu svētais gars, lai viņš, es lūdzu svēto garu, lai viņš tagad virzās pieskarās šiem cilvēkiem, ka viņš ir artrīts, un viņš dziedina. Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Atraisiet visu, kā tikai atraisiet visu savu ticību, atraisiet un pieņemiet dziedināšanu, pieņemiet. Ja kādam cilvēkam sāp sirds, tad es ticu, ka šī brīdī šis sāps no viņa sirdi aiziet. Jo viņa svarenais Dievs dziedina viņa sirdi, kā manu sirdi dziedināja. Tā es ticu, ka arī tagad viņš dziedina. Tavā cilvēka sirdi, kam sāp sirds vai pārsitien, vai sirds aritmija. Es ticu, ka tā cilvēka sirds tiek tagad dziedināta Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Jo, kā es teicu, Dieva klātbūtnē slimības nevar pastāvēt un nevar atrasties. Un jums jānotic, ka Dievs tieši tagad jūs dziedinās, tieši tagad jūs dziedina Jēzus Kristus vārdā. Un ticiet, ka Dievs tagad jūs dziedina un jūs kļūstat veseli. Un es lūdzu tagad, dārgais kungs Jēzu, es nāku pie tevis un es lūdzu tavā svētā vārdā novāc jebkuru slimību, kas ir cilvēkam tagad no viņa ķermeņa, Jēzus Kristus vārdā. Un es ticu, ka tā sieviete, to, ko es tagad lūdzu, kam ir šis artrīts, ka viņa tiek dziedināta, viņa tiek pilnībā dziedināta. Tas kungs to sievieti tagad dziedina, Jēzus Kristus vārdā. Es ticu, ka to sievieti, kam ir šis artrīts, pilnībā viņa tagad dziedina, Jēzus Kristus vārdā. Kungs, dziedina katru cilvēku, es lūdzu tev, Dievs, kungs, dziedina katru cilvēku, kas piesauc tavu vārdu. Kungs, lai tavs spēks iziet savu šiem ķermeņiem, savu cilvēku ķermeni, šis svaidījums, lai iziet, šis dziedinošais svaidījums iziet savu jūsu ķermeņiem. Un kungs, es pateicos par katru brīnumu, tev, kungs, es tev pateicos par katru brīnumu. Viss gods un pateicība vienīgi tev, kungs, vienīgi tev. Nekāds nopelns nevienam mums nav, nekāds nopelns man, nekādam citam cilvēkam nav. Viss nopelns, viss gods, viss slava, vienīgi Tev, Dievs. Mēs pateicamies Dievs Tev, kungs, par pilnīgu dziedināšanu, par pilnīgu atbrīvošanu. Mēs pateicamies Dievs, kungs, ka Tu šo sievieti, ka viņš šis artrīts dziedināja šodien pilnībā. Ka Tu pilnībā dziedināji cilvēkam bija sirds problēmas, ka bija sirds aritmija, ka bija sirds ar pārsatīniem. Un es teicu, Dievs, kungs, ka Tu vēl cilvēks dziedināji, kam bija veselības problēmas. Un es Tev pateicu, Dievs, kungs, par Tavu spēku, par Tavu svaidījumu, par šo dziedinošo spēku, ka šis svaidījums šo cilvēku dziedināja. Paldies Tev, Dievs, paldies par dziedināšanu. Es Tev pateicu, Dievs, kungs, par dziedināšanu. Jēzus Kristus vārdā, paldies Tev, Dievs, kungs, paldies. Paldies, Dievs, kungs, ka Tu dziedini. Paldies, mēs Tev pateicamies. Viss gods un slāvi vienīgi Tev, Dievs. Paldies. Paldies, Dievs, kungs. Paldies. Jēzus Kristus vārdā. Es Tev pateicu, Dievs, kungs. Par dziedināšanu. Jēzus Kristus vārdā. Paldies par Tavu spēku, par Tavu svaidību. Tu mūs lieto, un es ticu, ka Tu katru cilvēku lietos, kas ir šeit. Tu lietos arī turpmāk, lietos, kad viņš liecinās
neticīgiem cilvēkiem, kad stāstīs par Tevi. Es ticu, Dievs Kungs, ka Tavs svaidījums, Tavs spēks pieskaršas šiem cilvēkiem, un šie cilvēki atgriezīsies pie Tevs, nāks pie Tevs, viņa dzīves tiks izmainīts. Viņi nožēlos savu grēks, nožēlos savu iepriekšējo dzīvi bez Tevs, Dievs Kungs, un nāks pie Tevs. Meklēs Tevi, ies uz dievkalpojumu, lasīs Bībeli, es ticu, Dievs Kungs, ka šo cilvēku dzīves tiks izmainīts. Pozitīvi, Jēzus Kristus vārdā. Es Tev pateicos, Dievs, es Tev slavēju, Dievs Kungs, es Tev pielūdzu un godāju. Un es ticu, Dievs Kungs, ka katrs ir viens cilvēks, kas pieņems Tev, es nožēlos grēks un pieņems Tev, mūžībā būs kopā ar Tev, Dievs, mūžībā būs. Un es ticu, ka katrs ir viens, kas jau ir šeit zālē, kas ir atnācis šodien, viņš ir un būs mūžībā kopā ar Tevi. Būs kopā ar Tevi. Un tas svaidījums, kas ir viņa sirdī, tas būs mūžīgi uz viņu, mūžīgi uz viņu. Tas svētāk ar svaidījums, kas ir jau viņa sirdī, tas būs mūžīgi uz viņu. Tas viņa aizsargās, tas viņa pasargās, tas viņam atklās patiesību, tas atklās viņam Bībeli. Tas atklās vairāk un vairāk šos rakstus Jēzus Kristus vārdā. Es Tev pateicu, Dievs Kungs, par šo spēku Tavu, par to svaidījumu, par Tavu klātbūtni, par Tavu tuvumu, par Tavu mīlestību, par Tavu dzirdinošo spēku. Jēzus Kristus vārdā. Paldies Tev, Dievs. Paldies Tev, Kungs. Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Ja kādam ir kādas vajadzības, mēs varam rakstīt uz tātavu un palūkt tam vajadzībām. Jā, par manu